Šīs ir pieci. Pieci portrets. Kaspars Mauriņš ir šeit, Kristīna Kamarauska, un pieci portreti šajā trešdienā ir Līva Petersona, varenās grupas instrumenti, tikpat varenā menedžere. Esi sveicināta, Līva, kā jūties dienu pēc dzimšanas dienas? Jā. Vāk tālāk. Ļoti labi. Jā, viss labi. Viss ir labi. Viss ir kolosāli. Līviņ, kā tev ir katru gadu? Kad ir dzimšanas diena, tas ir tā kā tāds jauns sākums cilvēkam, jaunas apņemšanās, tas ir tavs jaunais gads, vai ne? Kā tev ir, ko tu esi apņēmusies šajā gadā tā kā īstenot un varbūt atstāt kaut ko iepriekšējā gadā? Nu, kaut kā man vakar necināts par to padomāt, un es pat pūšot sveci, man bija sagādāt arī kūkā sveci. Es pat neiedomājos vēlēšanos, es vienkārši viņu nopūtu. Jā, bet kas man arī bija jocīgi, es pirmoreiz neraudāju savā dzimšanas dienā, es tos darīju pēdējos 15 gadus apmēram, vienkārši uznāk tāds kaut kāds emocionāls, tāds sasprindzinājums, un tad ir jāraud par visu, bet vakardien pagāja vienkārši tā. Kaut kas nav labi. Kaut kas nav, man ar tas sāk biedēt. Jo es arī parasti raudu, jā, man ir tāds nepiņš. Džeka arī raud, vai tas ir tāds meiteņi? Dzimšanas dienā? Jā, nu, kad tu sāk grazies pa visu. Dzimšanas dienās neuznāk tāds? Dzimšanas dienās, pagaidām vēl nav uznācis. Dzimšanas dienās pinčs. Viņam vēl nav tas vecums, varbūt vīriešiem. Varbūt, ka vēl nav tas vecums, jā. Tad, kā... Sentimentiņš uznāk. Jā, tāds. Tāds. Nu, jā, nu kāpēc mēs esam aicinājuši Līvu? Jā, kāpēc? Mēs esam aicinājuši Līvu? Iesākām mēs portretu sēriju ar Kārli Dagilu, vai ne? Tas bija pagājušajā nedēļā. Ar mūsu vadītāju, un turpināsim mūsu portretu sēriju ar tevi, Līvu. Nu, kāpēc? Tāpēc, ka Latvijā zinām tādu varenu grupu instrumentu, kā mēs te pieteikumā bijām uzrakstījuši. Un mūsuprāt ir svarīgi noskaidrot, kas ir šīs varenās grupas arī sastāvdaļa un sastāvs. Un zinām jau to, ka ne tikai tie, kas ir uz skatuves, ir sastāvdaļa kaut kam lielam varenam, bet lai šis lielais un varenais var augt un attīstīties, ir vajadzīgs arī kāds, kas to visu... Jā, nu tauta grib zināt savus varoņus. Jā, mēģināsim atklāt šajā stundā Līvas Petersons, instrumentu menedžeres portretu. Tad nu, tas pirmais jautājums būtu tāds, kā vispār sākās tava tā dzīve mūzikā vai karjera mūzikā vai tava interese vispār par mūziku kā tādu? Nu, es tā nezinu, bet kaut kad jau ļoti, ļoti no mazām bērnu kājām man ir kādreiz vai gribējās dziedāt, un es dziedāju bērnu popgrupā Hip, es esmu pat uzstājusies Saule Zaķi. Wow! Jā, tāda lietiņa ir bijusi, bet jāatzīst, ka es nemāku dziedāt. Tā ir tāda bērna. Tev izmeta no to zaķi. Es pati sapratu, ka vai Līvi vienkārši aizvācies, nevajag bojāt. Nebojās zaķi. Nebojās Saule Zaķi, jā. Jo es aizgāju. Un tad, bet man tā kaut kā vienmēr ir vispār, es esmu mūzikas fans kā tāds, un man vienmēr ir interesējis, un es vienmēr esmu lasījis par kaut kādām lietām un stāstiem, kas nenotiek uz skatuves, bet kas notiek tā kā otrpusē, jā, un tam vienmēr tas ir interesējis, un kaut kā tā sanāca, kad es kaut kādu laiku strādāju ar mūzikas saistītai MTV Latviju. O, ko tu kantori. Tur arī? Es tur rakstīju tekstu visiem dīdžejiem, vīdžejiem, kas lasīja vai nu topus. Tu principā topus, viņi runāja, viņi tikai vārdus, runājošu jā. Galdu, vai kā jā. Līva runā īstenībā. Izrādās, ka es runāju. Jā. Jā, un tādas lietas es darīju, bet nu, tas vienā dienā izbeidzās, diemžēl, jo... Atkal izmeta. Nu nē, es īstenībā paliku pēdējā no latviešiem, tāpēc ka aiztaisīju latviešu kantoru ciet, tad es kantors vispār beidzās. Kantors beidzās, un es vēl kaut kādu laiku tur lietviešiem palīdzēju projektiem, bet tad viņi man principā bija bēdīgs stāsts, un tad izbeidzās viss. Nu labi, bet kā vispār sāk strādāt ar instrumentiem? Tas bija uzreiz jau kaut kad pēc tam, vai? Stāsts, tas nu, ir varens stāsts, un viņš ir diezgan tāds... Pat man pikants. Līdz galu... Nē, viņš nav pikants, viņš ir tāds pat tāds vēl man pat miglains. Jo, nu es nezinu, vai puikas būs priecīgas to stāstu, bet nu tāds būs, ir būs, stāsts. Būs. Protams. Principā pēc tās savas MTV superkarjeras man visa apnika, un es biju tas cilvēks, kas pateica, visu, ejiet, jūs visi ziniet, kur es braukšu prom. Aizbraukšu uz Angliju un tur strādāšu MTV kanālā. Protams, es aizbraucu, nevienam es tur nebija vajadzīgi, un es beigās sēdēju un pārdevu diskus un
mūzikas veiklā. Vienkārši tas bija tas, ko es tā kā tur darīju. Tas bija tavs MTV. Tas bija mans tāds mazais, jā, MTV. Es vairāk reizes Kamdentonā gāju garām tie MTV mājā un sapņoju, kas tur iešu un strādāšu, bet nē. Nu, lūk, un tad es tajā savā Londonā ļoti neapmierināt dzīvoju. Nu, nevis neapmierināt, bet nu tā. Nu, kaut kas nebija. Nu, nebija, nu, loģiski, ka nebija līdz galam. Un tad vienā jaukā dienā man atnāca Facebookā draudzības uzaicinājums no Jāņa Šipkēvica juniora. Wow! Un man bija tāds, ko? Tāpēc, ka es viņu nepazīru. Nu, man viņš tā nebija pazīstams. Bet to viņu bija uzaicinājums? Nē, viņš man uzaicināja. Un tad viņš man uzaicināja, pēc kaut kāda laika viņš man atsūta vēstuli. Nu, čau, Līva, ko tu tur dari tajā Londonā, kā tev iet, vai tu zini šitos fruktus, tieši bija fruktus tas vārds, vai tu zinos fruktus un links tā kā uz instrumentiem. Un paši uzprasījās. Un tas jau bija tajā laikā, kad viņi tā tām pandu galvām dzīvoja. Jā. Un tad, kad viņš man atsūta to vēstu, tad man tā, aha, tas bet esi tu. Bet viņam diezgan tā, jau bija tā popularitāte diezgan. Nu, bija, tas bija 10. gada sākums. Janvāra pats sākums. Tu vēl īsti nezināji, vai pandas ir nezinā, tie, nu, kas tā viņi kā, ir? Es tā kā neviens sāc, nezināja. Nu, neviens nezināja. Mm. Tu, tas bija tāds, bet viss tā kā, nu jā, tas it kā izklausās pēc šipīšu un kas un kā. Un tad man bija tāds, aha, un tad viņš man tā kā uzaicināja, vai es tā kā man interesētu kaut ko padarīt un tā. Un tas tāds, tāds ka viņš man sakojas Twitterī, un viņam esot baigi licies interesanti, ko es rakstu. Man arī ir interesanti. Jā. Vēl arī šopaldien man ir ļoti interesanti sekot Līvai. Jā. Tāpat kā pārējiem vairāk kā 800 taviem sekotājiem. Jā, tātad jā, kāds Līvas ir tos niks? Līva Jupu. Līva Jupu. Jā. Līva Jupu. Jā, nu un tad sākās un jūs tas. Tāda mēs sāku vienkārši no savas tālās Londonas kaut ko darīt. Un tad pienāca brīdis, kad es izdomāju, kad jāizbrauc un jāsveicinās ar Džekiem klātienē, jo principā mēs neesam pazīstami. Uh-huh. Un tad es aizbraucu uz Rīgu, uz vienu viņu koncertu. Tikai dēļ viņiem brauc, jā? Kas? Dēļ viņiem brauc? Nu jā, principā, jā. O, viņam Martelī bija koncerts, un es aizbraucu pastīties, ko te viņi tur dara un tā, un es iepazinos, un tas vispār aizgāja tā. Mēs iepazināmies, sākām runāties, un tad aizgāja joku par tolešu joku un savādāk joku un vienkārši saprikt, nevienā mirklī nav tāds smuļķīgs klusums un ir visu laiku par ko runāt un visu laiku, nu tā, ka tā saruna aiziet, tur nav tāds, nu jā. Un tas tā kaut kā aizgāja, un es aizbraucu apakoš savu Londonu, bet tad es sapratu, ka man tur nepatīk, un man tur nav ko darīt, un tad īstenībā es dienu pēc savas dzimšanas dienas Londonā nopirku biļeti uz Rīgu, lai atbraukt apakaļ, nu tā kā sāktu reāli ar instrumentiem strādāt, tāpēc, ka man bija ļoti smaga dzimšana, ļoti jauka dzimšanas diena, bet, protams, ka bija ļoti smagas rīts, un es pamodos, un tad man bija tādas problēmas, ka man draudzenes, kas bija atbraukuši uz dzimšanas dienu, brauc projām, un tad es biju pasējusi kaut kādā bārā fotokameru, ko man bija uzdāvinājuši draudzenes, un es biju fotografējusi visu savu dzimšanas dienu, bet kaut kur vienkārši atstāju, un tad es pārdzīvoju par to, un tad es pārdzīvoju par to, ka man tur vispār tajā Londonā neviens negrib, nekas nenotiek, un nopirku biļeti un atbraucu uz Latviju, un ar viņiem es kopā kopš, jā, nu, 10. gada maijā es atbraucu. Oh. Nu, startiņš ir noskaidrots, turpināsim sarunu ar Līvu Pētersonu, instrumentu menedžeri, jau pēc dziesmas. Tu klausies 5 LV. 6:20 minūtes, 5 brauc, un 5 brauc trešdienās mums ir 5 portrets, Līva Pētersona ir šeit. Līva, kā tu sauc šos jaunos censoņus? Karneval Jūč. Karneval Jūč. Jūč. Brown Vienu no manām jaunām mīļākajām grupām. Kolosāla Džeki. Brown Eyes and All the Rest arī viņa jaunākā dziesma. 5 portrets. Mēs turpinām sarunu un nu jā, jau iesākām to, ka uzzinājām, kā tad to ar tiem instrumentiem tur sāki sadarboties. Bet vai tu atceries pašu pirmo tādu sadarbošanos, es nezinu, pirmo koncertu? Es laikam pa to pirmo koncertu, ja man jāstāst, tas laikam ir tas koncerts tajā Artelī, kur es biju atbraukusi tā kā vienkārši viņiem sapazīties un viņi tā kā parādīja, ko viņi dara. Un tas mans pirmais uzdevums kā instrumenti, nu man ārpārtīgi grievis vārds menedžers. Man viņš liekas nepamatots. Esi? Nu, es esmu menedžers, bet man nepatīk tas. Bet nu, kā tev sauc? Tā nav īsti kā cita vārda. Tā kā, nu, es, nu, man arī jā, nepatīk. Nu, bīdītāja? Instrumentu bīdītāja. Nē, bīdītāja. Bīdās paši. Es izdaru, ko mēs izdāvām kopā. Tas izdarītāja. Es nezinu. Ko tu dari? Es daru instrumentus. Ko tu dari? Es daru instrumentus. Es daru instrumentus, jā. Bet tā, tad tas pirmais uzdevums tajā koncertā man bija ārkārtīgi svarīgs, un man vajadzēja aiziet uz veikalu elektropreču nopirkt
elektronisko plītiņu. Jo viņiem tur bija tāda lieta, kur viņus tās plītiņas lika kaut kādu pulverīti, kas pārvēršās pa dūmiem. Nu, tur bija tāds skatuves dūmi, un es aizēju uz to, tas bija kaut kāds 220, man liekas, un es ieeju, un tur ir plītiņas, ka bies. Un es domāju, ārprāts, nu kuru man ņemt, nu kur ir īstā? Pēc budžeta jāvadās. Nu tā, ka nē, nu viss arī tajā vienā cenā, bet nu kā tik nenopērkt nepareizo, kā tik nenopērkt nepareizo. Jā, jā, jā. Bet viss bija labi, jā, un tad no tās pāniņas es izaugus līdz īstam menedžerim, tā teikt. Īstam bīdītājam. Īstam bīdītājam. Darītājam. Jā. Jā, līdz, bet nu, instrumenti, bet darboties ar instrumentiem, tu noteikti es saņēmu uz piedāvājumus un pievērsties kaut kādiem citiem, varbūt karjeras izaicinājumi bijuši, vai citas grupas tevi ir uzrunājuši, kaut kā tā, kā tu notur to savu uzticību, jo redzi, pagājuši ir gandrīz 5 gadi? 4? Nu, 4. 4, jā. Ir jau ik pa brīdim noteikti ir kopā izaicinājumi vai kā, bet... Nu, zini kā, es esmu vienmēr teikusi par to, ka es redzi, man jau tā izglītība nav menedžeris, es neesmu izmācījusies par mūzikas grupu menedžeri. Un es to visu, ko es daru, es esmu izdarījis kopā ar viņiem un es izdarīšu un iemācījusies darot reāli. Un tikai tādēļ, kad es viņiem ticu, nav īstenībā laikam neviena grupa, kas, ar ko es varētu strādāt, jo es citiem neticu. Tā es varētu to noformulēt. Ir bijuši varianti, man ir bijušas vairākas grupas, es nesaukšu vārdos, kas ir nākušas un prasījušas. Nu, tā, ka tu ar instrumentiem jau kopā esi... Jā, ka es ar instrumentiem vienkārši tā, ka nu, klausies, varbūt mēs arī tā kā varētu ar tevi, vai tu varētu mums palīdzēt un tā. Un es saku, ka nē, jo pirmkārt man nepietiek laika instrumentiem. Man ir vēl kaut kādas lietas, ko es gribēju izdarīt no 11. Gada, piemēram, bet man nav bijis laiks īsti. Un tad es nu, nevarētu iet pilnu spāru ar citiem, kas man nav sirdī, tāpēc, kad instrumenti man ir sirdī reāli, un es viņam ticu, un tāpēc es ņemos un daros. Bet nu, tas nav tā bīstam vienā brīdī, kad tu no menedžera pārvērties par tādu draugu vai nu, ģimenes locekli. Tas ir noticis jau ļoti no, jā. Jā. Un vai tas nav grūti, tas ir, nu, ka nav grūti, tad tu jau vairs nevar pateikt tur kaut ko, tur, nu, tagad darīsim nē, tā. Nē, šitā nebūs. Nu, redzi, es jau arī neesmu, es sevi nekad, un viņi arī nekad man nav uzskatījuši par tādu menedžeru, kas nu izdomās, ko viņi darīs, kā viņi darīs un kāpēc viņi darīs. Tas viss notiek tā, ka mēs trietā sasēžamies kopā un izrunājam lietas un izdomājam, ko un kāpēc. Mēs reizēm ir strīdi un ir viens saka tā un otrs saka šitā un trešais saka vēl pavisam savādāk, bet mēs nonākam līdz rezultātam, tā idejai, ka mēs tā kā visi vēltam savu laiku un tad mēs kopā to realizējam un tas, nu jā, es esmu augusi riktīgi, reizēm man paliek žēl, cik ļoti, tāpēc, kad kāpēc? Citiem neatliek laika. Nu tā, kad man ir, nu, ka es dzīvoju instrumentus, vīrs ar jāmeklē, jā, tas jau tur visi instrumenti, divi vīri ir tagad trešiem divi patrastu vietu. Divi vīri ir un vajag vēl trešo, jā. trešais ir gata zaķis. Ir jau trīs. Ir trīs, nu jā. Bet, jā. Nu, un cik tu vispār ilgi redzi sevi kā vienu no instrumentiem? Tā kā nākotnē skatoties. Jā, nu kāda ir tev tā nākotnes, varbūt tāda vīzija, kaut kāds perspektīva? Nu, tev kā Līvē Petersonē, nevis Līvē instrumentu menedžeri. Jā. Tev kā personībai. Nu, zini, kā es esmu zvērējis, kad es iešu viņiem līdz beigām. Nu, tā kā paznīcām. Sevi arī esmu uz tā. Es, nu, teiksim, šajā brīdī es tiešām nevaru iedomāties nevienu citu lietu, ko es gribētu darīt. Ja būtu pienākt tāds mirklis un... Tu vienkārši par to nedomā tagad. Tu esi tajā visā laikam iekšā, cik es saprotu, un tev nav šobrīd tāds domas kaut kur. Ko es varētu darīt, tagad nebūs instrumenti? Nē, es esmu par to domājis vispārībā. Nu, nav tā, ka es... Bet nu, tur tā lieta, ka es esmu domājis, bet es neesmu izdomājis. Bet tā menedžmenta pasaule, nu, lai kā patīk, nepatīk mums šis vārds, tā menedžmenta pasaule jau nav tāda viegla, vai ne? Un visiem jau liekas, nu, tur menedžēt grupu, tāds sapņu darbs, vai ne? Skolas laikā arī liekas, o, menedžeris tur, menedžeris šur. Bet tā menedžmenta pasaule jau vispār ir tāds vīriešu visums, kurā ir dažas planētas sievietes, un viņas tur... Stiprās planētas sievietes, jā, jo mēs paskatāmies uz menedžmenta pasauli, teiksim, ārpus Latvijas robežām, tur redzam tikai vīrieši, un Latvijā dīvainā kārtā sievietes. Kā tev liekas, kāpēc Latvijā sievietes, un kā, kur tu rodi to savu spēku darboties šajā vidē? Nu, tā tas ir. Latvijā ir tiešām, principā,
pilnīgs vairums sieviešu. Ir arī pāris džeki, bet pārsvarā tās meitenes, divi džeki un sievietes. Bet tad, kad, piemēram, es aizbraucu uz tām visāda veida konferencēm, semināriem, kur tad es satieku tos citus pasaules mūzikas industrijas pārstāvis, tā teikt. Un tur pārsvarā tomēr tie ir vīri gados ar sirmiem matiem. Sirmu bārdiņu. Sirmiem bārdiņām, jā. Un tad, nu, tas reiz, nu, jā, nu, es nemāku spriest, nu, reizēm jau pietrūkst tas veči, tas tāds, nezinu, kā lai, nu. Stiprā roka? Nu, jā, Krampis. Jā, varbūt tāds. Bet tā uzticēšanās vīriešiem arī ir tāda, nu, viņi skatās, nu, meitenīt, nu, ko tad tu tagad? Nu, teiksim, tagad es aizbraucu, un, nu, jā, nu, reizēm ir tāda sajūta, kad man īsti neuzsver, bet reizēm atkal tas kaut kā viņus var nošarmēt, piemēram. Nu, jā, tā tas ir un izskaidro, to es nemāku, mēs esam arī runājusi, teiksim, gan ar astronautu menedžeru Kristīnu, tādu meiteni, gan ar Gunu, piemēram, no Vētras vai Rines, kas ar sauna poētiem strādā, nu, kad kur tas āķis ir, nu, es nezinu, Ines uzskata, ka meitenes vienkārši ir izdarīgāks un tāpēc vismaz Latvijā, un viņām var uzticēties večiem, ir tāds pūt un palaid, bet, nu, tā jau īsti arī nav. Nu jā, tā dīvaina, teiksim, īstenmā Rīgaunijā diezgan daudz puišu menedžeru vīriešu. Pasties Lietuvā arī pilns ar vaidasiem. Pilns ar vaidasiem un laurasiem. Bet kā ir tevi paši, cik daudz tu vispār saproti no mūzikas? Tu esi izņemot saules zaķi. Par mūziku? Zaķi. Nu tā kā tādu? No mūzikas, nu dorē mītu, zini? Nezinu. Es uz klavierē māku vienu pirkstu nospēlēt kaķītes mans, un uz ģitāras tas pirmos akords Wonderwall zinu. Tas ir arī viss. Man ir ģitāra, kam ko, kad es tagad atdevos mazajam brālēnam, mazajam šitādam. bet nē, nu, es kādreiz gāju mācīties ģitāru, un man baigā ātri apnika, tāpēc, ka es prasīju, lai man māca kaut kādas dziesmas, bet tas skolotājs man mācīja gammas un tādas lietas, kas man vienkārši ārpārtīgi apnika. Nu jā, es tā, nu, muļķīgi jau teikt, bet es tā nevaru baigi nokoncentrēties. Es tāds hauss mazliet esmu dzīvē. Nu, tāds radošu viņš. Tāds, nu jā, nu bet nē. Tagad mums liekam pavisam neradošas punkti. Ziņas, vai ne? Liekam daudz punkti. Līva Petersona ir šeit, mēs ar viņu runāsimies vēl arī šajā stundā vēlāk. 5. Uzgriez un iet! Šajā stundā mēs tā intensīvāk uzspēlējam instrumentus, jo otrā dziesma šī ir King of the Wild Things. Viņš kā jāpielabinās ir te Līva. Bet varbūt Līva jau ir šī ir man mīļākā dziesma. Jā. Varbūt pat pasaulē. Arī par Michael Jacksonu mīļāk? Ui, nu pajautājumi. Jā. Jā. Kaspars Mauriņš, Kristīna Kamarauska un Līva Petersona ir mūsu viesis šobrīd. 5 portrets. Par tiem instrumentiem bišķi varbūt pietiks. Līva, tad, kad tu nestrādā, ko tu dari? Kas tev iedvesmo? Kā tu relaksējies? Kas tev patīk? Kāda es sāku? Tad es nestrādāju. Ko nozīmē, kad es nestrādāju? Kā tas ir? Kā tas ir bijis? nu, man... Es nezinu. Baigāju jautājumu. Nu, es daru braucu kaut kur. Braucu, man patīk ceļot ļoti patīk. Daru lietas ar draugiem un draudzenēm. Eju uz filmām. Eju uz koncertiem. Tur jau vakar bija kādā pirmizrādē, ja? Jā. Arī biju. Dabūju savu dzimšanas dienas kūku, tāpēc, ka tie aktri serbi dzimšanas dienu, un viņi tā kā dalījās. Par to ceļošanu tur arī bija interesants stāsts, ne, Kristīna? Jā, es te Twitter šodien tavu tā kārtīgāk falasīgā tādu grāmatu, un tur bija tāds tagad tā Līvas ģipu Twitter grāmata. Twitter books. Un tavā Twitterī bija rakstīts, ka tev esot piedāvāts iegādāties dzīvības apdrošināšanu, jo tu tik daudz ceļojot un lidojot, ka varētu arī nomirt. Es sasmējos un domāju, pagaidi, kāpēc nomirt, jo īstenā cilvēki tā pa īstam sajūta, ka ir dzīve tad, kad viņi ir ceļojumos, vai ne? Nē, nu bija tā, tas bija tāds laikam normāls piedāvājums. Es gāju uz banku prasīt kredītu priekš dzīvokļa pirkšanas. Un tad mēs runājam, un tā sieviete, kas, ar ko es runāju, ļoti laipnu, kolosāli, visforši. Un tad viņa man tā pasaka vienkārši, bet, nu, kad viņa arī ieteiktu man tomēr dzīvības apdrošināšanu iegādāties, jo, nu, es daudz ceļoju, lidoju, nu, kas varētu nomirt. Un to viņa tā arī pateica. Un tajā mirklī... Teica vārdu nomirt? Jā.
Un tajā mirklī man, nu pat ne draudē, nu kā, nu jūs tas ir draudēt, iespējams. Jūs man draudēt? Vienkārši tā, ka, nu, ja es nomiršu, tad nu, par to dzīvokli vairs nav jāmaksā maniem radiniekiem. Tas it kā būtu labs darbiņš, bet vienkārši tajā mirklī, kad man tā reāli ir jāizdomājas līdz tam, kad es varētu nomirt. Kas ir it kā loģiski, bet nu neiesim šajā sarunā, varbūt šoreiz jā, tajā jā. Sarunā, Viršana, ja tas sarunā neiesim. Kā ir ar ceļošanu, kur tev patīk braukt, kas ir tās tavas mīļākās vietas, kurās esi aizceļojis? Nu redzi, mana mamma ir ārpārtīgi milzīga ceļotāja, viņa principā ir visu laiku projām. Wow! Jā, kā viņai tāds darbiņš. Mamma nebija mājās, tad viņa mamma nebija mājās, tāpēc arī tāda. Jā, bet mamma nebija mājās, kas piedzim. Viņa nebija mājās, viņa bija dzemdībnumā. Man liekas, kādreiz uforši to teica. Man mamma nebija mājās, kas piedzim. Ļoti pareizi, jā. Un viņa mani jau kopš es biju galīgi maziņš, muļķīts viņa ņēma un viss kaut kur līdzi. Uz ārzemēm? Uz ārzemēm, jā, es biju vispār, tad, kad es gāju pamatskolā un vidusskolā, tad es man liekas, ka biju no visiem visvairāk, viss kaut kur bijusi. Un tur bija tā labi, tur bija lieli. Jā, es tad, es biju Vācijā, es biju Polijā, es biju tur un tur. Vēd Kožlens. Vēd Kožlens, jā, viss kaut ko vēd draugiem, jo tad bija tā, kad vēl, nu, viņi bija atbraukuši uz Lietuvu vai uz Igauniju, tas bija tā huge. Un es biju izbraukājis visu kaut kur, un tagad joprojām viņi man ņem līdzi ik pa laikam. Principā dēļ mammas tu ceļu apkārt, vai nu, vairs tā, jau nē? Nē, nu vairs jau pārsvarā es tomēr tagad ar instrumentiem jā. Visvairāk es izbraukājis visu kaut ko, jā. Bet ar to mammu man ir tādi visā tālāki ceļojumi bijuši. Visādas Ķīnas, Taizemes, Dubais. Nu, kur, nu, Kristīna, pirms tam tev arī jautāja, kas tā mīļākā, viss tāda, nu labākā vieta, kur tu esi bijis? Es esmu joprojām tajā vecumā, kam paigi patīk New York un London. Tas lielās pilsētas, kur ir metropoles. Man ļoti patīk arī visādas... Bet daba? Man patīk Ķīna, man patīk Taizemē, es esmu bijis vairāk kārt. Nu, ne tik daudz kārt, bet es esmu bijis un izceļojis, un man ļoti patīk es tā, kad izbaudu to skaistumu. Bet tāpat laikā, ja man piemēram kāds teiktu, nu šeit tev 2000 miljoni, nē, bet eiro, tad vienkārši tu izvēlies, vai tu aizbrauc jau 16 reizi uz New York vai London, vai tu aizbrauc uz kaut kurien, kur tu neesi bijis, tad es laikam mazliet izvēlos tomēr tu New York un London. Tad ir laikam es no tiem cilvēkiem, kam ļoti patīk arī cilvēki, nu ir tādi, kas ir aizbraukt, piemēram, uz neapdzīvotu salu, vai tur, kur vispār cilvēki nekad nav bijuši, tiksim, viņi sapnis ir aizbraukt turien. Tavs sapnis ir, un tev patīk būt tur, kur tie cilvēki ir daudz. Bet tu varētu iedomāties, sevi dzīvojam. Labi, tu esi padzīvojusies Londonā un tā, jā. Bet vai tu vari vēlreiz iedomāties dzīvojot tādā metropolē, tu gribētu? Nu, es reizi, es izdomāju, tu man iepriekš prasīji par mērķiem, Līvas Pētersons mērķiem. Es kādreiz dzīvošu Londonā, Primrose Hillā, tad, kad es tur varēšu atļauties māju, jo tur tās mājas ir apmēram sākot no 2 miljoniem pauni. Okay. Bet tas ir tas, kur es gribētu dzīvot, man tur ļoti patīk. Bet, jā, nu es vēlreiz cik to savu... Cik pietrūkst vēl? Uj, vecīt! 2 miljoni un mazliet vēl! biļetē! bet, man patīk, un es, man vispār Londona arī joprojām patīk. Ļoti man nepatīk tās, varbūt, sajūtas ar kādām. Es viņu atceros, ka nu, man nebija negāja slikte, bet man gāja nu tā kā letiņam vidējam iet, kas tur kuļās. Bet, New York arī mēs bijām ar instrumentiem pagājušajā oktobrī, gan Los Angelesā, gan New Yorkā, un mēs diezgan ilgi pabijām Los Angelesā, un tad tie New Yorkā mums bija kaut kādas 4 dienas, jo mums bija uzreiz pēc tam jāskrien uz Somiju vien festivālu, un es vēl neaizbraucot uz to vispār uz Ameriku, es jau sāku raudāt bez mazē par to, kad es zinu, ka man te New Yorkā pietrūks laiks, jo man tur bija visādi semināri un lekcijas un tikšanās un koncerti. Es vienkārši sapratu, ka es aizbraukšu to New Yorku, izskriešu viņai cāru un aizbraukšu projām. Un jā, un tā man... Nav tā, ka tu instrumentiem speciāli ieplano tādas tālākas koncerts. Tā, nu kur tie instrumenti varētu man te izsistīt? Nē, nu redzim. Nākamais mērķis Austrālija. Redzi, tagad jau ir tā, ka paldies Dievam, man ir kolosāla kolēģīte Zanīte, kas ir, ko mēs esam iecēluši par tūres menedžeru, un viņa ir tā, kas tagad braukā ar puikiem vairāk vai mazāk, ja tās nav kaut kāds konferences un semināri, kur man viņa ir jāreklamē lielajiem vecajiem sirmiem onkuļiem. Tev apnika braukāt? Nu, zini, kā man neapnika braukāt, bet man apnika tās tā tūru menedžēšanas lietas, kur tev jāuztrauc par raideriem, par ūdeņu, pudelēm uz skatuvēm, par vadiņu kārtībām. Tas man baigi apnika, un tad vienkārši tā mūsu Zana ir tik kolosāla, ka viņai tas ārprātīgi labi izdodas un patīk, un viņa tīrējās kāds vispār ir instrumentu raideris?
Nu, mums nav viņi prasīgi čaļi. Nu, mums nu, tāds, teiksim, tehniskais raiders ir tāds, pēc ko viņi nevar izdarīt. Mums ir bijuši gadījumi, ka mēs vienkārši aizdodam. Tehniskais jā, bet es domāju, to tas tās ekstras. Tas hospitality nav, mums nekā nav tā. Tur nav ne balti ziedi, ne orhidejas, nekas tāds. Neinteresanti. Tur ir pilnīgi tāds latviešu zemnieku lūgums. Rupmaizes, paniņas. Jā, nu, bez mazā, jā. Nē, tur nav nekas tāds. Raideriem neizceļties ar mūziku, nu, tomēr nē, vairāk. Nu, kaut kas būtu jāieliek tāds interesants. Ieliec jāliec kaut kāds 25 cm, nezinu, garu sarkanu rozi. Jā, nezinu, nu, kaut kāds čakar, kaut nelielu. Nav. Jā, mēs neesam. Nē, mēs esam asprātīgi, bet tik asprātīgi neesam. Bet ir tā, ka tu esi sasaistīti tomēr ar daudzām lietām ar menedžmentu, tur ar to. Bet kā tev kā Līvai? Ko tu nozīmē brīvību vai tev kā cilvēkam? Ir vajadzīga tāda brīvība, ka tu vari īstenībā piecelties darīt, ko tu gribi, un vai tu to vari atļauties? Nu, zini, ko es uzskatu par milzīgu brīvību, un es esmu tas cilvēks, kas tu nedod Dievs man kādreiz būtu jāiet, jāstrādā, es esmu darījuši vienreiz mūžā darbu, nē, nu varbūt vairākas reizes. No 9 līdz 6 sēdu ofisā un izdaru. Jā. Es to nevaru, es vienkārši pati varu izvēlēties laiku, kad un ko es daru. Nu, mākslinieca. Nu, nē, nu man nav talantība vai talants kaut ko vai uzzīmēt vai uzkomponēt vai kaut ko tādu, bet vienkārši man reāli vajag to manu brīvību laika kaut kādai plānošanai. Un es saku, es vienkārši varētu sākt strādāt kaut vai divos pa dienu un tad aizvilkt līdz 3 naktī. Mm-hmm. Vai nostrādāt 24 stundas, bet ja man vienkārši kāds vaktētu un teikt, jo Līve 9:15, tu vēl neesi darbā, kas notiek? Mm-hmm. Nu, tas man galīgi nedara. Un tā es arī to iesāku vispār par to savu fīrēšanu laiku, kad es te MTV strādāju, tad man bija vienkārši uzdevums, es viņu izdarīju kad un kā es gribēju, aizbraucām iefilmēt un viss ir darbiņš padarīts un nevienam neinteresē kad un kāpēc, bet jā, galvenais, ka ir izdarīts. Skaidrs, Līva, mums tev ir viens tāds turbo jautājumu cikliņš, mums tādā ātrie 5 jautājumi, un principā jau mums intervija gandrīz ir šī tas saruna ir noslēgusies. Bet varētu runāt vēl un vēl, vai nekas? Mēs varētu vēl kādu laiciņu parunāt, bet tagad lai runā dziesmu, un tad vēl parunāsim nedaudz ar Līvu Petersonu. 5 brauļi. Instrumenti. Darītāju. Instrumenti, darītāju. Oh. Jā, Līva Petersona. Klau, ātrais jautājums cikliņš tagad, jā? Are you ready? Jā. Are you ready? Tev nav es varu arī teikt nākamais? Nē, tu uzreiz tā, mēs tev jautājumu, tu uzreiz atbildi momentā, bez domāšanas. Pirmais, kas nāk prātā, tu ir pilnīgs muļķis. Kaut vai. Labi. Tātad. Auglis dzeltenā krāsā. Banāns. 5 sauklis. Un ir. Uzgriez un ir. Kas ir cilvēks? Kolosāla būtne. Tavs attiecību status? Neprecējusies. Brīnišķīgi. Nu, super! Es tikai kārtībā ar mūsu ātrajiem turbo 5 jautājumiem. Tāpēc, ka bija 4, bet nu labi, lai būtu, kad saka 5. Nu, šajā 5 jautājuma ciklā bija 4, tieši 4 jautājumi. Jā, bet tad vēl viens jautājums bija tāds. Nu, ja jau mēs to instrumentu menedžeri esam dabūjuši līdz tam domu laukumam, tu stāsti, varbūt instrumentiem ir kaut kas jauns, ko mēs vēl nezinām, ko neviens vēl nezin. Pilnīgs pikants jaunums instrumenti. No instrumentiem. Lūdzu! Instruments šobrīd pikanti pilnīgi vieni Berlīnē un dara jaunas dziesmas kopā ar Gati. Berlīnē viņi to dara? Jā, viņi paņēma iekāp mašīnā. Kas ir smieklīgi, viņi paņēma iekāp mašīnā, iepildīja benzīnu staķikā un nesamaksāja. Man pēcām aizvakar zvanīja un teica, klausieties tādu mazu ķibā. Nē, tas viss ir maziņš pārpratums, jo viņi samaksāja par citām lietām. Zin, kas tas ir, kā mēs to saucam ar Kristīni? Nedarbs. Tas ir dienas nedarbs. Jā, bet viņiem, es pat nezinu, kā viņiem iet laikam labi. Viņi man vakardien atsūtīja vakarā video sveicienu dzimšanas dienā. Viņš bija ļoti kolosāls. Mm. Tā kā pēc tā izskatās, ka viņiem iet labi. Bet dara jaunumus. Es neesmu neko dzirdējusi vēl no tiem jaunumiem. Jāatzīst, ka... Bet principā mums nāk Uģis Olte strādā pie DVD no palādījuma koncertiem. Būs ārkārtīgi kolosāls materiāls. Kad? Kad varētu būt DVD ārā? Nu, zini, līdz vasariņas iesāku viņam. Un kad varētu būt kāda jauna dziesma no viņiem? Jau no Berlīnas varbūt jau? Nu, to es diemžēl pat nezinu. Kad jau nevar zināt, ka tiem mākslinieki tā iedvesma atnāk. Saprot, varbūt aizbrauc. Bet vispār viņi ar tevi, nu, cik daudz tu esi tajā procesā? Vai tu arī piedalies, tiksim, tu zini, tiksim, par ko viņi tagad dziesmas tā esi? Vai kāds būs stils? Vai viņi mainīsies? Nu, es teiksim... Viņi to atklāja, vai tu to zini, vai tu to reidzi, vai tu to jūti? Nu,
Tagad tika rakstīts otrais albums, tad es ļoti, ļoti, ļoti ilgi pirms albums, kas tika ierakstīts, man bija vesela čupa ar demo ierakstiem. Ja tev dalās. Es, tā kā, viņi dalās, un viņiem interesanti uzzināt, ko es domāju, bet viņi tā īsti neņem vērā, viņi zina, ka tas mūzikā, principā, pilnīgs muļķis. Bet viņiem tā, nu, viņi padalās. Kā saulzaķis ir backgrounds? Bet tu jau, nē, tu taču vari zināt, vai tev tā dziesma patīk vai ne? Nu jā, tas, ir tas, tas ir tas, kas man vai nu patīk vai nepatīk. Es atceros, kā Šipīts man pirmoreiz uzlika King of the Wild Things. Mēs braucām mašīnā, viņš, mums ir jauna dziesma, jā. Tā gandrīz albumā neiekļuva. Viņš man uzlika, man tā atvērās mūta un ļoti ilgi neaizvērās. Man ļoti patīk tā dziesma. Mm-hmm. Kas bija tā, ko tu klausies izņemot tā kā instrumentus? Ko es klausos izņemot instrumentus? Es klausos visādus latviešus, man patīk latviešu. Piemēram? Karnevala Jūči. Karnevala Jūči. The Sound Poets. Dons, man liekas, tev patīk. Dons man ļoti patīk, jā. Prāta vēta man patīk, kopš tas bija galīgs maziņš skuķis. Un tas jau mums visiem autiņos, nu, tas visiem man liekas, autiņos, jā, prāt, visiem autiņos, DNS vētras. Nu jā, un viss kaut ko es klausos, es, man draudzim patīk Rūfus Veinraits, es biju uz diviem viņu koncertiem tikko Viļņā un Rīgā. Arī, jā. Jā, jā. Bet tas jau bija man septītais koncerts, ārpats man viņš ļoti patīk. Viņš man iepatikās dienakt laikā, es par viņu uzzināju, es sāku klausīties un nākamajā dienā nopirku biļetu pēc divām nedēļām koncertu Londonā. Man tā bija vienkārši tāds, jā. Tā kā tu esi tādā izraudzīgi. Es visu kaut ko klausos, jā. Bet neko tā drausmīgi interesanti. Ai, Līva, nu es domāju, šīs te pozitīvās notes. Pozitīvās notes, ka neko drausmīgi Čau, interesanti. Čau, mammu. Jā, gribēju teikt pasveicinu, varbūt gribu kādu pasveicināt. Čau, mammu. Tētis neklausās, laikam. Mamma ir mājās, kad domāju. Mamma ir mājās, jā. Speciāli. Nav nekur aizceļojusi. Šobrīd nē. Šobrīd nē. Viņa gaidīja. Lai gan 5LV var klausīties jā, vienalga, kuras pasaules. Un arī tiem, kas šodien nav nedzirdēja Līvu visā garumā, un ņem dikti tikai tagad beigas tikai dzirdēja. Likās, jā, tad rītā droši 5.lv vai 5 Facebook lapā un arī Twitterī at 5 brauc. Twitterī varēs klausīties. Parādīsies video ar visu tevi savā, visā tavā daļumā, un tad varēs dzirdēt, ko tu mums labu stāstīji. Super. Tā bija Līva Pētersona, bija prieks ar tevi iepazīties, vismaz caur austiņām un mikrofoniem. Un, vispusēji, jā. Vispusēji. Paldies. Paldies, ka jūs tiekamies. Mani pieņēmāt. Mm-hmm. Tas bija 5 brauc portrets un Līva. Oh, yeah. Šis ir tev. Paldies.